Esot šeit jau, es jūs viens no laimīgajiem būtībā. Šo, tas viss vienkārši jāizbauda, nevajag tur sapņot, skatīties un domāt kaut ko uz priekšu, bet nu, tajā brīdī, nu, es esmu šeit šodien šeit pie jūras, pūš vējiņš, tad izbauda to visu, kā, kāda sajūta, kā ir. Un nelaid neko garām, lai nav tā, ka tu atbrauc un tam domā, kā tas viss laiks paskrēja, bet lai tiešām ir tā nesteidzīga un Jā, ir kaut kādi konkrētie uzdevumi, kurus tu izdari, nu, kas ir attiecībā uz startiem un tādu. Un pārējā laikā tiešām tas viss ir jāuzsūta, cik vien var. Jāizbaudi, jāizgaršo, viss ir pamatīgi. Haralds pēc brokastīm ir devies pilsētas ielās, lai uzturētu sevi sacensību tonusā. Atraslotājiem ritens ir gandrīz kā labākais draugs, ar to var izskrieties un būt mierīgs. Baigi daudz neesmu izbraucis Korejā ar to riteni. Nu, ritenis, domāju, līdz nevis turismu apsvērumu dēļ, bet vairāk treniņiem, un, lai izdarītu kaut kādu darbu. Un, tā kā ārā arī ir diezgan augsts, tad nu, kaut kādu daļu es to visu daru iekštelpās uz trenažiera, nu, par šo to pašu riteni. Un Korejā es esmu bijis arī pirms šī apmeklējuma, līdz ar to. Kas ir skaisti? Skaisti ir jūra, kā mums latviešiem diezgan tuvu, man liekas, ir pie sirds, un tepat arī ir kalni. Priecē tas, ka ir saule, zaļš ļoti nav, ir vairāk tā zemes dzeltenie un brūnie toņi dominē. Pašā ciemetā varētu teikt, ka ir tāda sajūta, ka viņš nu, tādā tā kā nedaudz izolēts, viņš ir tāds tā kā Apkārt ir nedaudz daži pauguriņi un tās augstceltnes tā kā aizsardz dienas gaismu. Sarkanbalts sarkanais līvo olimpiskajā ciematā, te dzīvo 92 valstu pārstāvi. Haralds šeit pārvietojas ērti ar savu skateboardu. Viņš olimpiešu statusā jau ir trešo reizi. Ir iespēja novērtēt sevi pirmajās spēlēs, pirms 8 gadiem. To nevar tāpat salīdzināt īsti, jo... Toreiz es tās man bija pirmās spēles, cits sporta veids, nu tāds pamats sporta veids. Ar muti vaļā staigāja visu? Nu, jā, mazāks varbūt jūtos, likās, ka nu tāds tā kā... Nu jā, bija tāds, kā lai saka... Nu jā, tu sajūties maziņš, tā kā starp visiem hokejistiem un tur tiem visiem sportistiem, liekas, ko tad es tāds maziņš no Latvijas un tā. Un... Bet tagad ir pilnīgi tā, ka es varu skatīties jebkuru konkrētu, un es neredzu atšķirību, mēs visi esam cilvēki. Un kaut kā pilnīgi cits priekšstats par tām spēlēm un visu to pasākumu ir. Haralds šajās spēlēs slidos par brāli. Pirms gada viņš zaudēja cīņu ar slimību. Tagad viņa saite ir jo ciešāka. Šitā zeķis man vecā māma iedeva tieši pirms braukšanas prom. Esot... 7 dienas adīvs. Nekur foršā krāsā ar Latvijas karogu. Tās kā reize tagad. Vēl kā sports vienojas, domāju, mūsu kā nacionāla identitāte, kā valsti, jo mēs tie sporta pasākumi, vai tas ir hokejs, lielais kaut kāds hokeja drudzis vai futbola vienalga. Galvenais, lai mums ir uzvaras, tas ir tas, kas vieno cilvēkus valstī. Tas nav masurīgi. Tas diezgan mans liekas, ka tas ir tāds viens no lielākiem vienošiem faktoriem. Un jā, mēs visi sportisti tā kā, nu, šeit nu redz sports jau kļūst tā visa olimpiāda kļūst par tādu arī lielu politisku spēli, un kurai valstī vairāk medaļas, un man nedaudz skaitina tas fakts, kad sāk skaitīt, kurai valstī vairāk medaļas, un tas nav čempionāts ar valstīm. Tā ir sporta tāda izcilība, ko mēs svinam. Tie ir tie pamata principi, ka godīga cīņa, ja, un kad jūs izspēlējās, nu, kad tu redzi, ka šeit pulcējās visi labākie ziemas sportisti. Viņš ir vienīgais no mūsu zemes, atsdotājs, vienīgais. Haralds ir savējies sporta veidā, kas vairumam no mums ir svešs. Sačos uz pārdegu arī, savā ziņā. Tiešām bija tā, likās, ka tā liela atbildība ir uzlikt
esmu pats sev uzkrājās virsū. Un ka kaut kas sasanāk, tad ir ļoti smagākā pārdzīvoja pēc tiem 1000 metriem pirmajiem. Un tagad vienkārši es gribu uziet uz startu un ļaut notikties vienkārši. Un kā nedomāt, ka man kaut kas ir jāizdara vai kā, bet tā kā visu to darbu, ko esmu ieguldījis, lai tas vienkārši iznāk ārā pats no sevis, jo viņš jau tur ir. Tā kā esmu tur trenējis dienu no dienas un to jau tā kā es varētu ar acīm ciet, principā, izdarīt.